Var sākt? Jā, oh, ok. Mani sauc Daniels, draugi dažreiz mani sauc par Dants. Mani sauc Kristians. Nu, būtis, vairāk jau laikam būtis. Хочу сказать всем привет. Меня зовут Юра. Юрий. Ну или Юрка. Но Юрка я только для своей команды. Только для своей команды. Sveicināti, privet, hello, bonsoir. Mani sauc Kristaps. Es esmu gandrīz jau 30 gadus uz šīs planētas, tāpēc es būšu lielisks, vienkārši unikāls komandas vadītājs. Es nekā nevaru iedomāties, kā es varētu sastrādāties ar cilvēkiem, kas šobrīd nav nometnē. Es braukšu uz šo nometni, tāpēc, kad tur ir iespējams nomazgāties, paēst, un praktizēties dažādām valodām. Kāpēc es braucu uz nometni? Kāpēc es runāju latviski? Но вообще я в лагерь еду первый раз. Именно в History Makers первый раз. Хотя я был там 2 дня. Как-то. Ну вот понравилось, поэтому еду сейчас на полный лагерь. Neesmu vēl bijis nevienā nometnē šovasar. Nevar iedomāties, kā es varu sastādāties ar dārziņiem, salātu lapām, kāpostu galvām, burkāniem, redīsiem. Tie domā tēšanai. Jo padomā, kad tu pēdējo reizi esi kaut ko uzvarējis? Lai būtu uzvarētāji, ir vajadzīgi arī zaudētāji. Es to vietu neieņemšu. Sauc kā grib to pozīciju, to zem uzvarētājiem, to viduvējību. Kakih ļudzē jāiešu v lagiri? Sebie v komandu. Nu, vāpēruh, ja stāņu jūdot v lagiri, aņi uže malacī. A vāpšē, išu tiek, s kiem možno pagavarīt. Pagavarīt o pagodi, o sporti, ab istoriji. А еде? Тебе должна нравиться еда, если хочешь быть в моей команде. Es runāju latviski, ruski, english, tāpēc es arī katru savā komandā хочу такие людей, которые уже умеют, уже имеются, они себя могут назвать полиглотом. Mūsu komandai noteikti noderētu tādi cilvēki, kas zina mūziķus no Ēģiptes. Nu, vai Tunisijas. Stipros krējiens. Saržība, nu viena. Vienu uzvaru stiprējāk svējienā, piedalījos 2 reizes, bet tur norakīja organizātori. Būtu uzvarējis arī to. Tā nebija mana vaina. Jūs kasti! У меня в команде должны быть сильные, чтобы могли помочь слабым. Должны быть веселые, чтобы рассмешили тех, кто загрустил. Должны быть сытые, чтобы накормили голодных. Лелеси būtu, ja mūsu komandā būtu dejotāji. Mūziķi, mākslinieki, izgudrotāji, inženieri, visādi radoši cilvēki. Tikai ne dārziņi. Man komandā nevajag Ronaldo fans. Nevien. Bet tu jau neesi dārziņas. Kofe ili čai? Kofe. Sabaki ili koški? Sabaki. Vada ili Coca-Cola? Vada. Lagir ili ne lagir? Lagir. Maja komanda ili drugāja komanda? Es negribētu, lai tie cilvēki, kuri aktīvi seko līdzi šitam ten Eurosport kanālā, tam tur, biljardam. Tos cilvēkus, es negribu viņus savā komandā. Tiesi vai mums būs par ko parunāt. Spēja adaptēties ir ļoti svarīga panākuma gūšanai. Вообще классно, если у меня в команде будут те люди, которые любят спать. Хотя все любят спать. Es domāju, nu, es diezgan labi raksturojos. Kādus puišus un meitenes meklēju savā komandā. Записывайся в лагерь. Piesakies. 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 Piesakies! Piesakies. Piesakies. Historymakers.lv Записывайся. www.historymakers.lv Nu labi, būs labi, ne? Ne, ir jau diezgan daudz.